Re, viss ēters ir te! Video kamera pie kameras un asfaltā iebūvēti svari nepieciešami, lai veiktu vienu no pirmajām un svarīgākajām pārbaudēm uzreiz, kad robežu šķērso kāds transportlīdzeklis. Šis iekārtas jeb transportlīdzekļu un konteineru automātiskās identificēšanas sistēma ieviesta pirms 14 gadiem un nu pabeigta tās modernizēšana un paplašināšana. No Terehovas ziņo Dinija Jemeļānova. Par to, ka asfalta posmā uzreiz pēc robežas šķēršošanas iebūvēti asas svari, vizuāli nekas neliecina. Tomēr kravas auto to šķērso lēnām, un šajā brīdī tas tiek gan nosvērts, gan nofilmēts. Iegūtos foto un skaitļus tālāk analizē darbinieks muitas kontroles punktā. Pirmkārt, salīdzinām numurus gan priekšējos, gan piekabē, un tad arī rekur aiziet asas svari. Cik ir nosvērti asvari, un tad mēs ievadam arī deklarēto summu, deklarēto svaru automašīnas. Ja šķērsojot robežu fiksētais un iepriekš deklarētais svars nesakrīt, automašīna novirza papildus pārbaudei. Nevienmēr gan pēc tās atklājas kāds pārkāpums, bet tomēr vidēji katra piektā kravas automašīna tiek nosūtīta uz papildus pārbaudi, lēš muitas uzraugs. Lielam tā ir, jā, ar degvielu mahinācijas kaut kādas ir mēģinātas darīt. Nu, arī mēģina ievest nedeklarētas cigaretes. Ar šo sistēmu muitnieki strādā jau 14 gadus, bet tehnika nolietojas. Un nu to nomainot, sistēma ieviesta arī citur, kur tādas līdz šim nebija. Nav tā, ka pats sistēma viņas esamību kaut ko novērš. Ja viņa piefiksē to robežu kustību, kas notiek pāri robežai, pretējā gadījumā, ja viņas tādas nebūtu, mēs būtu diezgan akli. Es varētu teikt, tā ir tāda viena no mūsu acīm. Nav vienīgā, bet viena no mūsu acīm, kas ļauj mums pieskatīt ārējo robežu. Kameras un ar tām iegūto informāciju muita nodot arī citām iestādēm, kas rūpējas par iekšējo drošību un apkaro pārrobežu noziedzību. Tāpat ar šo informāciju šobrīd savstarpēji dalās visas trīs Baltijas valstis, kā arī drīzumā kopējai sistēmai varētu pievienoties arī Polija. Ja mums ir kādas aizdomas, ka iespējams šajā automašīnā tiek pārvietotas kādas nelegālas preces, vai varbūt šī automašīna iepriekš ir fiksēta kādā no pārkāpumiem, noziegumiem, teiksim, kontrabanda atrast, tad jau nākamajā brīdī, ierodoties kādā no muitas kontrola posteņiem, mēs, protams, varam to sagaidīt un veikt nepieciešamības darbības, lai novērstu kaut kādus potenciālos pārkāpumus. Sistēma Latvijā darbojas 13 vietās – vidmuitas kontrolas punktos uz Latvijas sauzemes ārējās robežas un ostās, kā arī valsts robežsardzes trīs robežšķēršošanas vietās. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas Tele.